Kurš sveicināti ar jaunu video klipu manā kanālā, un kopā ar jums ir Osiņš. Tātad mēs šodien taisam ēstu, ja? Sliktā gatavošanas, meistar klase vai kaut kas tāds, ja? Ko mums vajadzēs? Ko mums vajadzēs? Es nezinu, ko es pats gatavoju, bet ko mums vajadzēs? Sastāvdaļa. Cukurs. Cukurs ir ļoti salds un nav ieteicams bērniem no 2 līdz 5 gadiem. Tā kā esat vecāki uzmanīgi, nedodat cukuru maziem bērniem. Nākamais mums ir vaniļas cukurs, nu tas ir vēl saldāks, ja jūs tur uzmanīgi esat, šo nevar dot bērniem līdz 10 gadiem, šis ir ļoti traks cukurs, bērni traki paliks, es jums uzreiz saku, tur nebūs labi beigās, jā. Tad mums nākamais ir vistu olas, ja jūs neatpazīstat, kādas izskatās vistu olas, tad jūs esat tieši tāpat kā es arī nesaprotu, man vienkārši pateica, ka tās tādas, bet nu jā, ejam tālāk. Piens, pienu mums vajag. Balto pienu, jā. Nepērkat nekādu tur pelēko vai brūno vai dzeltano pienu, vajag balto, redziet, balts piens, vispār balts, jā. Tā kā tā, tās ir arī tās sastāvdaļas, kas mums ir vajadzīgas šodien, jā. Pirmo, ko mēs darīsim, ieslēgsim šo skaisto rīci, es nezinu, kā viņš slēdz, liekam te. O, dzirdējāt, jā, nopīkstāja laba skaņa. Liekam uz 5. Uj. Kas tur notika? Uzspridzināja kaut ko. Jā, viņš sils, lai viņš tur sils, jā. Tātad, jūs domāsiet, ko es te bāzīšu iekšā? Olu cepšu, jā, tā kā brokastīm vai vakariņām, es nezinu, nu, kaut kam. Nē, es tā liku cukuru. Ja jūs domājat, ko es stulps esmu, ko es daru reāli? Kāpēc cukurs man jāliek tur? Es taisīšu karameli. Karameli es taisīšu, jā. Es nezinu, cik man tur to cukuru vajag, bet es taisīšu. Kas tas man jaudienu? We'll be right back.
ko tā tad? 40 minūtes bija pagājušas. Pēc tam, kas jums bija jāizdara? Noliekat nu vai no augstā telpā vai leduskapī šo ieliekat atdzesēt mierīgiem. Un tad jums jau tāds foršiņš iznāks ārā. Tātad, kas mums tālāk jādara? Kāpēc nevajag ņemt šādas formas, ja? Vajag ņemt parastās, ja? Jūs saprotat. Jo mums tagad ir viņš šitā jādara. Bet man liekas, ka dirsā būs. Bet po, mums tagad šitā jādara, jā. Ā, nē, mēs šitā čiliņā darīsim. Nu ko, tagad mēs ņemam. Ņemam. Es ceru, ka man sanāks. Ja man nesanāk, tad sūdi. Nu ko. Jūs darot šitājam. Tad jūs matat. Un voilà! Jums ēdienci gatavs. Te ir... Te, nu tādam jābūt, viskārtībā. Jūs kaut te varat šitā izdarīt. Jū. Nē, jā, viss gatavs. Jā. Man bailes viņu ēst tagad. Fū. Nu šitādam viņam jābūt, ja? O, Dievs, es jūs mājās varu šādu pašu uztaisīt, ja? Nogaršosiet paši. Paldies, ka bijāt kopā ar Ūsiņu. Tiksimies nākošais reizes, ja jums prom patiks šis videoklips, spiežat laiku, abonēt man kanālu un tiekamies nākamajos videoklipos. Atā!